Tā, tagad dodamies satikties ar Baibu. Tātad Baiba, kā jūs zināt, ir tā, kas dzīvo šeit Latvijā. Viņi nodarbojās ar dažādus tūres, organizē visu ko. Aizbrauksim, satikties. Viņi mums solīja aizvest uz kaut kādu kafiju. Mums bija noteikums, ka nekādas turistu kafiju. Mums vajag vietējo kaut kādu. Tā viņi apsolījās. Pastīsimies, varbūt tās viņi kaut ko mums var piedāvāt, kaut kādu foršu tūri. Sekojam līdzi un skatāmies, kas mūs noteikās. Nu rekā! Čau! Ļoti labi mums sanāca sarunāt, ja pielaust Baibu, ka viņa mums pati atbrauc pakaļ ar savu paziņu taksistu. Jo zinot viņas grafiku, tad jūtāmies pat pagodināti, ka viņa varēja izbrīvēt laiku priekš mums. Dodamies apmēram 10 km līdz Hadabai, kur arī būs mūsu nākamā lokācijas vieta vietējo ēstuves. Minitūrs mums būs par vietām, ko jūs vēl neredzējāt. Un jau pirmais neplānotais pārsteigums no Baibas bija mazā personīgā privāta minitūre un viewpoint, kur reti kurš zina un ir bijis, jo lokāciju vajag zināt, kā piebraukt. Baiba mums ir atradusi tagad uz vienu. It kā pati smukākā vieta esot Šarmā, no viewpoints. Skatāmies. Šeit pavarās pasakaņas skats uz vecpilsētu ar lielu mošai. Man ir tas visiem, ko es atvedu šeit biznesa ideja. Atveriet šeit kafejnīcu. Vienkārši fantastisks skats, bet ja jūs uztaisiet, tur ir man galdiņa vieta, es jau rezervēju. Nu jā, smuki. Bet kā šitā skaitās par to ielai, kas viņa skaitās, kā viņa sauc? Nē, šitā viss ir vecpilsēta. Hadaba arī. Hadaba. Viss tur. Jā, viss tas ir Old Marketa. No turienes notiek visas tās puszemūdens. Nu jā, jau šeit sāc novērtēt, cik tomēr labi ir, ka latviešu valodā tu vari uzjautāt, un tev arī latviski kāds atbild. Tādas ir Baibas priekšrocības, ja ņemsiet tūres no viņas. Nu to tiešām novērtējam. Šeit piedāvā kalnu, jūru un tad pilsētu. Skatāmies satelītu šķīvu, saskaitām, cik ir satelītu šķīvu rekord. Rekord vēl augšā, vesels kalns. Nu tā, Baiba mums ir atradusi uz vienu vietiņu, skatāmies, kokteili Šarms saucās. Nu šī tāda forša vietiņa. Vietējo ēstūzes kaut kāds. Pastīsimies, ko mēs tā labi varētu paēst. Jā, eģiptiešiem tas ir tāds jābūt daudz trauciņiem. Uzticamies Baibai un ļaujam viņai izvēlēties vietējo ēdienus, jo mums jau nav nekāda saprašana par tiem. Tā nepagaida maz brīdiņš, ka mums jau vēl kaut ko nes. Cik daudz no tiem ēdieniem jūs atpazīstiet? Zupa. Tā, tas ir moloheja, tas ir vietējais ēdiens, tā ir tahīnī mērcīta. Tā ir zupas viņiem pārstrāviem mērnāk ar visu kopā un kaut kas sautējumam ēdības īsti nezinu. Jā. Jā, tas ir rīsi, ja? Jā, rīsi ar makaroniņiem. Ir makaroni? Nē, kur vermišķiņiem vai kā? Jā. Labi, gaidām vēl kaut ko. Tā, mums esot pa maz vienkārši. Tamāra saka, kas tas ir? Esot pa nieka galdiņu. Nu, lūdzu, paņem. Jā. Sānesa tiešām nozīmē mūsu pilnu galdu. Protams, ka pa vidu bija arī atpazīstami ēdamie, bet daļu tiešām nezinājām, kas tie tādi ir. Tātad viss, ko jūs šeit redzat, šitas maksā 18 €, bet tā cena ir vietējiem, vai ne? Nu jā, vietējiem. Tā, nu esam paēduši. Tamāra, kā bija? Koršīgi. Bet tikai visu nevarēja noēst. Tur palika pāri vēl 2 cilvēkiem, un es nezinu, kam vēl palika pāri. Tā, nu par cik Baiba piedāvā visādas tūres, visu ko. Baibai laikam esot priekš mums kaut kāda maza vien tūrīta, ne Baiba? Jā, es jūs varu arī uz citu valsti aizvest. Jā. Rītā iespēja braukt uz Petru, bet ir jāceļās ļoti vēlu, agri. Brauciens ap 2 naktīs sākās. Novot. Tātad Baiba mums ir kaut ko traku būs tagad noskatījusi. Kā jau dzirdējāt no Baibas, tad ar viņas starpniecību mēs dosimies uz citu valsti, uz Jordāniju, un tieši uz Petru, kura ir iekļauta UNESCO pasaules mantojuma sarakstā un ir viena no 7 jaunajiem pasaules brīnumiem. Šajā sērijā mēs detalizēti izstāstīsim, kā tur nokļūt un kas ietilps tieši šajā tūrē, ko piedāvā Baiba. Būsim arī atklāti to, ka šī tūre nav īsa un nebūs tā vieglākā. Tā ilgs 24 stundas. Nu tad laižam ceļā! Nu tā, pulkstens ir tagad 1:30.
Cerams, ka ne pēc mums. Rekur, bet cerams, ka ne pēc mums, ok. Labi. Tātad ir nakts un mums jādodās ir uz Petru, uz Jordāniju. Tā, un kas tu mums ir no mūsu viesnīcas ir tajā pakā iekšā? Kas ir? Food pack, jā? Brokastis, jā. Tātad reku mums ir kaut kāds šitāds. Tālāk, kas mums vēl ir? Divas bubliki, jā, kaut kā tā. Nu, te tas pats. Nē, nu katrā ziņā, nu katrām viesnīcām jau ir savs, jo nav jau vienās viss. Tas mūsu viesnīcā ir šitās te. Mūsu autobuss ir klāt. Mūsu laipni sagaida aģents, kurš arī būs līdz Jordānijas robežai ar mums un sagaidīs atpakaļ. Esam vieni no pirmajiem. Dodoties tālāk, paspējam vēl izbaudīt arī citu viesnīcu jaungada noformējumus, kamēr savācam pārējos cilvēkus. Pa ceļam mums iedod vēl aizpildīt Ēģiptes migrācijas kartiņas, jeb neaizmirstat paņemt līdzi pildspalvu. Kā arī autobusā mums iedod biļetes uz Petru. Šajā biļetē ietilpst autobusa transfers līdz Jordānijas robežai, kuģītis un tālākais transfers pa Jordāniju, kā arī pati ekskursija un pusdienas. Tā mūsu aģenta vārds ir šitāds te. Sapratāt, jā. Viss sapratāt, jā. Ceļā līdz mūsu kuģim, jeb robežpunktam ir patāls gabals. Varam vēl paspēt nosnausties, ko arī darām. Tad apmēram pa vidu ceļam Dahabā mums ir pieturvieta, kur varam iet veikalā, kaut ko nopirkt, kā arī aiziet uz toleti. Un šeit jau arī ar saulēktu esam Ēģiptes gala punktā, kur arī ir robežu kontrole. Un tad jau visi varam kāpt uz kuģa, kur braucam pāri sarkanajai jūrai uz Jordāniju. Ceļā ar kuģīti apmēram 1 stunda. Esam Jordānijā. Šeit, protams, atkal pasu kontroli, ko nedrīkst filmēt. Tā, nu reku šeit mūs smuki sagaida. Visi sadalīti pa grupām. Un šeit ir mūsu grupa. Ir kaut kāda vēl grupa. Ja vajag uz toleti aiziet, reku, tad ir toleti, tur esot tālāk. Nu, viss tāds, pagaidām viss tāds visi smuki sadalīts un viss tāds smuki organizēts ir. Gaidām, braucam tālāk. Šeit mēs mazliet sapriecājāmies par ātru, ka viss bija labi saorganizēts un iekāpām pat nepareizā autobusā. Nezinu kādā sakarā, bet bija 2 grupas un abām grupām bija vienāds nosaukums. Atšķirās katrai grupai tikai gids, par ko nezinājām. Beigās jau atradām arī pareizo autobusu, kā to vēl apmēram 20 cilvēki, kas bija iekāpuši nepareizā autobusā. Tur tāds vējš, bet ir vismaz forši nav karsts. Nu tā, mūsu pirmā apstāšanās ir kaut kādā te tādā viewpointiņā. Petras Vīvs šops, nu jā, viewpoints tad. Jā, boigais vējš. Nu, kas tam mums ir tagad? Mūsu pirmā pieturas vieta Jordānijā ir sākuma vieta Vadi Rum tūkstnesim. Te gan tikai pēc tam secināsim faktu to, ka nākamā apstāšanās vietā šo Vadi Rum tūkstnesi redzēsim daudz efektīgākā ziņā un varēsim saprast, kāpēc šo tūkstnesi sauc par Marsu. Patreiz ejam paskatīties atkal uz kārtīgo suvenīru veikaliņu ekskursijas laikā. Pa lielam jau nekas savādāks kā visur. Suvenīri. Sūdi te ir. Kas jums lūdzu? Sūdi te ir. Struntu boda. Atklāja mājās ņemim? Jā, 5. Bet tur var iet? Šeit arī bija paredzēta apskates vieta virs ēkas. Nē, tur cieti. Tā, šeit laikam arī augšā var tā kā uz jumta skatīties, bet tur ciet viss ir. Tā kā šito mums ir nožuļījuši. Bet mēs jau spriežam, ka šodien laikam baigais vējš, mazums tur maza maliņa, un ka tur viņi drošības pēc ir aizslēguši viņi ciet. Nezinu. Bet katrā ziņā augši ciet. Ja tur kaut kāds vēl krutāks skats, bet es domāju, ka krutāks skats jau pa šito nemaz nav. Tā, ja mums te pareizi tas chats GPT te dod visu informāciju, tad viens Jordānijas dinārs ir 1,23 eiro. Skatieties, šitā te somiņa, viņa gan 60 eiro. Kaut kāda, ne te koka nekā, 60 eiro maksā.
dodamies tālāk, un pēc navigācijas skatoties jau redzam, ka esam netālu no mūsu gala punkta Petras. Tas jau priecē. Šeit jau nākamā mūsu pieturvieta varētu pilnvērtīgi saukties, vai esam nolaidušies uz Marsa, vai zināja, ka, lai nokļūtu uz sarkanās planētas Marsa, nav jālido kosmosā. Pietiek aizbraukt uz Jordāniju, Vadi Rum tūkstnesi. Atšķirībā no pirmās pieturvietas, tad šeit ir daudz sarkanākas smiltis un daudz klinšaināki skati, kas tiešām atgādināja Marsa virsmu. Šis ir Vadi Rum tūkstnesis, kas ir tik seriāls, ka Holivudas režisori to izmanto kā Marsa aizvietotāju. Tieši šeit Mets Damons cīnījās par izdzīvošanu filmā Marsietis. Bet tā nav vienīgā filma. Šīs sarkanās klintis ir redzamas arī Zvaigžņu karos, Dune un leģendārajā Arābijas Lorencā. Esam Petrā, tajā pilsētā, un tad ejam tagad, mums ir pusdienas paredzēts, pirms tās Petras tās apskats. Tā pilsēta tāda baigā īstenībā, tādos kalnos iekšā te, cik varēja tik pafilmēt, bet katrā ziņā, tā stāvumi ir diezgan iespaidīgi. Kaut kā Eiropā tie stāvumi nav tik lieli. Pasties, reku stāvums. Kamerā, protams, ka jūs neredzēt, bet ir konkrēts, reku džipsmalts augšā. Stāvums ir vājprātīgais. Eiropā nekur tāda stāvuma nav. Tā izmē bija toreiz tie stāvumi arī. Tā, tagad šitādā restorānā mums te ved. Ejam skatīsimies, ko mums dod šeit ēst. Dažreiz besī laukā turismu objektos. Ko jūs visi stumdaties? Pasties, visi tagad tukšs viens nav. Firmīt, visi stūmās, grūstījās, ņēmās. Kišmiš ar rozīnēm. Diezgan garšīgs, ne tomāti? Jā. Ne? Un kaut kā tā kā badā nenomirsim. Galvenais, nestresojiet, neskrieniet uzreiz te pie šitiem ēdumiem. Pasties, viss tukšs tagad. Un mierīgi var iet un ņemt. Tā, un te laikam ir kalnu upe. Ja te gadījumā kaut kas līst un ņemās darās, tad rekur aiztek projām. Kāda mašīnām numurs, paskatieties, re. Un šeit jau sākās pats interesantākais. Autobusā pirms iešanas ēst gids skaidri un gaiši teica, ka vairs uz autobusu neiesim un pat tiešo no ēšanas dosimies uz slaveno apskates objektu. Tā kā turamies visi kopā un nekur nepazūda. Bet... Короче, no mūsu grupas kaut kāds ir pazudis. А сколько надо? 32, 33, 34. А сколько надо? Еще 13. Wow! Vēl 47 человек. 13 gabalu trūkst. Normāli. Gici pazaudējis 13. Pazaudēja 13 cilvēks. Labs. Bet labi, izbaudīsim šodienas tūri, pastīsimies. Mums gan Gici bišķi lažu dorā uz 13 cilvēku pazuduši. Tikai. Es saprotu, 2 būtu pazuduši, bet 13 cilvēki. Bet man jau tā šeit viņa augšā palika, tur toaletē kaut kas tur. Bija to? Man tā liekas, vienmēr viņa nāks lejā un nav neviena. Bet vai tu tur bija? Jā, bez pārsteigumiem nekādīgi. Labi, neapvainosim gidu. Gids šoreiz bija uzdevuma augstumos un visu izdarīja kā vajag. Šeit lāžu norāva tie, kas autobusā neklausījās, ko stāsta gids. Tie cilvēki aizgāja patvaļīgi uz autobusi, kas bija kaut kādā stāvlokumā. Kurš nu pakaļ instagramīgām drēbēm priekš nākamās apskates objekta, kurš nu ko citu. Būtu dzirdējuši, ko gids saka, ka autobus būs ciet un lai paņem līdzi visu, ko vajag jau pirms tam. Pēc tam jau uzradās princeses ļoti neapmierināts, ka nevarēja dabūt drēbes no autobusa. Tā kā gids šeit nav vainīgs nekur. Nē, Harisons Fords ir bijis tajā Petrā. Ko viņš darīs? Un tāpēc vienkārši atbrauc. Bet tu zini, ka viņš izvēlās, reku pasies Pepsi, Jā. Polu. Viņš tāpēc, ka viņš viens no populārajiem cilvēkiem, kas šeit ir bijis. Es tur kaut kurus to lasīju. Jā. Vai dzirdēju. Jā, un tad viņi tur baigi lielās. Tātad mūsu stūrē biļetes cena ir iekļaut iekšā. Ok, thank you. Tā. Tagad vismaz var saskaitīt. Kas viņa skaitās? 50?
dināri. Dināri. Jordānijas dināri. Tas ir kaut kāds 6 eiro, bišķi vairāk. Jau, iedomājies? Mēs esam visi laikam tomēr. Wow. Pirms sākam šo maršrutu ātri uzmetam aci, kas tad sastāv šajā visā kartē, kur dosimies. Sākumā dosimies līdz šaurā kanjona ieejai. Tad dodamies pa šauro kanjonu, līdz kamēr nonākam pie slavenākā Petras apskates objekta. Ar gidu jūs iesiet tikai līdz šim apskates objektam, tālāk vairāk nē. Tālāk pa ceļam varam novērot kapeņu rindas klintīs, tad jau karaliskās kapenes, tālāk amfiteātris, tad kolonu iela, muzejs un visbeidzot pats trakākais būs 800 pakāpieni līdz pat klosterim. Nu ko, arī mēs varam doties ceļā. Re, ka šiem zirgiem var, zirgs var iznomāt un var nevis ar kājām iet, tā kā mēs to daram, bet jāta tiem zirgiem. Bet tagad tā nogāze esot ejot uz leju, tas ir baigi labi, no kājām tagad vienkārši uz leju. Bet apakaļ esot grūtāk, tur varot ņemt to golfkāru vai arī rekur ar zirgiem. Laist apakaļ. Nu tā, reku tie golfkāri, ar kuriem var arī droši pārvietoties. Uz zirga $5. $5, jā. No, thank you. No, thank you. Daudz domā, ka Petra sākas ar to slaveno dārgumu krātuvi, to objektu, kas izgrebts klintī. Bet zini ko? Viņi kļūdās. Patiesais ceļojums sākas tieši šeit. Uz putekļainās Bab as-Sig takas. Jūti to karstumu? Tā ir tūkstneša elpa. Pirms mēs vispār nonākam pie kanjona, tūkstnesis mums rāda savus sargus. Paskaties pa labi. 3 milzīgi akmens kubi. Džina bloki. Vietējie ticēja, ka tajos dzīvo gari, kas sargā pilsētu no nelūgtiem viesiem. Varbūt viņi vēro arī mūs? Un tur augšā obeliska kapenes. Tā ir kā uvertīra pirms galvenā koncerta. Sajūta ir dīvaina. Ar katru soli klīns kļūst augstāks. Un gaiss kļūst smagāks. Mēs tuvojamies. Tas, kas ir tur priekšā, nav vienkārši ieeja. Tas ir dabas veidots rēts, kas sadala kalnu uz pusēm. Mēs ieejam Sig kanjonā. Vai tu ticētu, ja es teiktu, ka šī vieta gadsimtiem ilgi bija vienkārši pazudusi? Iedomājies pilsētu, kas nav uzbūvēta no ķieģeļiem. Nē, tā ir ar neiedomājamu dabas spēku. Izcirsta dzīvā klintī. Mēs ieejam Sig kanjonā. Tā nav vienkārši taka. Tas ir dabas veidots koridors. Sienas šeit slējas 80 metru augstumā. Tieši šeit, pirms vairāk nekā 2000 gadu, bija vārti uz noslēpumaino nabatējiešu karaļvalsti. Zini, nabatējieši nebija parasti cilvēki. Viņi bija ģeniāli inženieri un neprātīgi bagāti tirgotāji. Kamēr citi tūkstnesī cīnījās par pliku dzīvību, viņi šeit, tūkstneša sirdī, burtiski pakļāva ūdeni un akmeni. Un tad mirklis, kas liek sirdī apstāties. Al-Hazne, dārgumu krātuve. 40 metrus augsts šedevrs. Leģendas, protams, stāsta, ka urnā pašā augšā ir paslēpts zelts, bet patiesībā tās visticamāk bija kapenes kādam ļoti varenam karalim. Pievērs uzmanību detaļām. Tas viss ir izkalts no augšas, uz leju. Vienā, klints, gabalā. Kļūdīties? Kļūdīties nedrīkstēja.
Vai tiešām cilvēka rokas spēja ko tādu radīt bez lāzeriem un tehnikas? Tas joprojām ir viens no pasaules lielākajiem noslēpumiem. Tā, mēs tagad gribam vienu baigo lokāciju, bet jāuzzina, cik īsti maksā tā biļete. Ja viņi laikam, te ir pa maksu tas viss ir. Ne tikai ar drona aci, bet paši arī vēlējāmies redzēt šo pasaules brīnumu no cita skatu punkta nekā ierasts. Un par maksu tu to vari darīt. Protams, ka mūs atkal nedaudz apčakarēja sakarā ar eiro un dolāru it kā vienādo kursu. Viņi pat kursu novērtē vēl trakāk un pa 2 eiro dārgāk. Bet visā steigā arī nekasījos ar tiem beduīniem. Uzkāpšana maksāja 13 eiro vietā 15 eiro katram. Un samaksa tikai skaidrā naudā. Ar karti varat aizmirst. Rāpamies augšā pa klints malu, kas arī bija tāda salīdzinoši iespaidīga padarīšana. Redzam pirmo pakāpienu jeb skatu placīti, bet mēs zinām, ka bija redzēts arī cits leņķis bildēs un video. Protams, ka dodamies vēl tālāk. Baigi ne. Šeit jau priekšā ir atkal beduīni, kas ir aizņēmuši pašu top vietu, un par maksu tev taisa bildes un video. Pašiem arī teorētiski ļauj taisīt bildes, bet visu laiku liek manīt, ka viņiem taču sanāk labāk kā nekā profesionāļi. Cena nav akmenī kalta, kā beduīni saka, un dod, cik tev nav žēl. Par 5 bildēm un 2 video, ko viņš pēdiņās kā beduīns profesionāls foto un videogrāfs mums uzņēma, jau kopā 20 sekundēm patērētā laika devā viņiem, cik nav žēl 1 eiro. Skats, protams, ka mūsu virzienā bija tāds, kad ar acīm nogalinās, jo acīm redzot ir graši, ko dod citi. Bet mēs tā arī neiespringām uz vairāk došanu un gājām lejā, jo neuzskatījām, ka bija vērts to, ko viņš izdarīja 20 sekundēs ar mūsu pašu telefonu. Bet skats tiešām tas bija gan to vērts. Arī gribu tipu par to, ka vienu video uztaisīs. Nu jā, nu. Protams. Es iedotu vairāk, ja viņš sataisītu normāli. Tādi ir tie beduīni. Un šeit būdams augšā atcerējos vēl par vienu lietu, kas notikās pirms mēneša, un skatoties laika prognozi bija arī tāda iespējamība. Šie kadri ir uzņemti pirms mēneša, kad mēs tur bijām. Jā, no vienas puses baigais ekšans būtu bijis man kā filmētājam, bet no otras puses visa ekskursija pa galam. Šī gan nav bieža parādība Petrā un Jordānijā, bet ir viela arī apdomām pirms dodaties uz Petru pārliecināties par laika apstākļiem. Jo turisma kompānijām jau dziļi vienalga par to, kādi būs laika apstākļi. Dodoties tālāk, mēs nonākam uz tā saucamās fasāžu ielas. Tās tumšās acis klintīs. Tās nav vienkāršas alas. Tās ir mājvietas viņa saules dzīvei. Nabatējiešu arhitektūra ir, tas ir unikāls kokteils. Te ir gan Ēģipte, gan Grieķija, un tas viss savīs ar vietējo mistiku. Bet, diemžēl, šoreiz mūsu laiks šeit apstājas. Amfiteātris bija mūsu pēdējais pieturas punkts. Taču Petra ir bezgalīga. Mums nepietika laika, lai pieveiktu tos 800 pakāpienus līdz mistiskajam klostrim vai uzkāptu upurēšanas vietā. Petra mums paliek neatklāta līdz galam. Kā solījums, ka šeit ir jāatgriežas. Jo vissvarīgākais dārgums šeit nav zelts, bet gan stāsti, kas palika turpat aiz nākamā kalna grēdas. Principā tā mēs līdz pašam galam nebijām, mums nebija laiks. Tāpēc, ka mēs bišķi nočakarējāmies. Godīgi sakot, nezinājām, neko tad lāgā nezinājām. Iespējams, ka tur tālāk pašā galā arī kaut kas interesants ir. Bet, domāju, ka šitas ir tas pats top, uz kā visi arī brauc. Tomēr, ko tu saki, ir vērts? Jā. Vajag ātrāk un arī, to gidu tur vilkties. Vienkārši jāiet ātri un jāsteigā viss. Jo tur var baigi daudz izsteigāt, tur vēl arī smuki tālāk ir, nav jau tikai šitā vieta. Jā. Jā, tā kā reku šitā skaistā vieta. Šitā ir vizītkarte. Jā. Dar kā jau vērts. Cilvēki jau krietni mazāk tagad ir, jau uz vakara pusi.
cilvēki pieļauj to, ka pa dienu ir krietni vairāk viņi. Un kaut kā tā, nezinu. Es jau uzskatu, ka ir vērts. Ir foršs. Ir vērts to ziedot to vienu dienu no tā all-inclusive visu procesu. Jo viņš ir atzīts, ja nemaldos, 2017. gadā. Viņš ir atzīts par vienu no pasaules brīnumiem. Jau viņi vairāk nav 7, jau tikai vairāk. Jā. Jā, viņš ir atzīts. Tā kā, secināt paši. Lai mēs dodamies augšā, mums pusē 6 jābūt. Davai vēl kāds man nokaitināt. Tamāra un... Es esmu pacietīga. Tamāra un zirgju piedāvātāji. No, thank you. Tā, reku pirmie, tev ir pirmie tikai, skatāmies tālāk, Rei. Nav jau vairs tik tā. Kā nav? Es saku, skaties tālāk, Rei. No, thank you. No, thank you. Viņiem nekas. Viņi domā, ka vienam pateiks nē, tad otram pateiks jā. Varbūt smukākam. Tātad jūs esat atnākuši te līdz tejienai. Vēl palicis kaut kāds 1 kilometrs apmēram. Un rekords zirdziņā var aizbraukt atpakaļ. Bet tas maksā 5 eiro, ja, no cilvēka. Tā, esam tagad ārā no tās visas tās Petras, visas tās ielejas, viss. Un, laikam, mums tā ēšana vairāk nebūs. Ja jūs traki esat izbadējušies, jums tur no viesnīcas nekas nav palīdzis, tad kur arī kaut kāda la pizza, kaut kāds restorāns ir. Es gan nezinu, kāds tur cenas ir, bet cilvēki sēž. Mums jau līdz mājām vēl, mums jau vēl ir vēl 7-8 stundas līdz mājām. Līdz viesnīcai. Te arī ir kaut kāds takeaway restorāns. Tā kā paies, ka tev var tikai laicīgāk jānāk ir atpakaļ. Pastīsimies, kādas ir cenas. Tātad, kas mums ir kaut kāds, zupas rekur. 6 dināri, tas ir kaut kāds $7, ja? Jā, bišķi vairāk, jā. Tātad, kas te vēl ir? Meals, snacks and sandwich. Te jau tāpatās diezgan tās cenas ir. Bet tas ir tepietā, Jā. Tā, pizzas. Es nezinu, cik ir liela M-pizza, bet viņi maksā 14 dināri, tas ir kaut kādi, 15-16 eiro. Reku jūs redzat, kāds ir cenas. Varat uz pauzītes nospiest, ja jums interesē sīkāk. Tas uz vietas šitījā te. Tas ir turistu. Jā, tas turistu objektam, jā. Tā kaut kā tā, šitā te reku viss tas notiekās iekšā. Ja viena no pasaules brīnumiem loģiski, tās cenas jau nebija briesmīgas. Secinājums pēc šīs dienas ir viens. Ar vienu dienu Petrai par maz. Nemaz nerunājot par turistu grupas tēmu. Teritorija ir milzīga, tāpēc mūsu galvenais ieteikums – izvēlieties savu mērķi uzreiz. Ja braucat ar grupu, jums ir 2 izvēles. Pirmā, ja svarīgi vēstures fakti un nesteidzīga atmosfēra, dodieties kopā ar gidu. Taču jārēķinās, ka tā paspēsiet apskatīt tikai nelielu daļu. Tā būs aptuveni 2 kilometrus gara pastaiga līdz slavenajai dārguma krātuvei Alkaznē. Otrā izvēle – doties pašu izvēlētā tempā bez gida, lai redzētu vairāk. Ja sekosiet līdzi laikam, riska nebūs, jo jūs precīzi zināt, cikos jābūt atpakaļ autobusā. Mēs sākumā izvēlējāmies gidu un sapratām, ka tā bija kļūda. Mēs zaudējām laiku, ko varējām veltīt tālākiem objektiem. Tāpēc mūsu ieteikums, ja gribat redzēt maksimumu, nebaidieties atdalīties no grupas un pētīt paši. Šo vietu viennozīmīgi liekam savā sarakstā ar piezīmi. Šeit jāatgriežas privāti, lai pilnvērtīgi izzinātu visu Petru un šo pasaules brīnumu. Tā, atpakaļ ceļā, kaut stundu pavadījām, un tad mūs izlaida ārā te pie kaut kādas kafjužņika. Protams, atkal suvenīru bodīti. Un arī tur, viss toaleti un tādā garā. Tā kā par to arī jums nav jāuztraucās. Tā, esam tajā veikaliņā iekšā. Un kā jums patīk, ir veikalā iekšā sēž un pīpē veikalā. Normāli. Cenas atkal nav nekādas norādītas, nekā nav. Nav nevienam cenas vispār nekam. Kas tam mums ir? Kaut kas savādāks varbūt tās ir, nekā mums Eiropā un visur pasaulē citur.
Nu tā, esam izgājuši arī reku to pasu kontroli. Un reku mūsu autobus jau sagaida. Laižam iekšā autobusā. Simts kilometrus nobraucam un vēl viena apstāšanās, un tad jau esam gala punktā. Čikos paņēma, tikos arī izlaida saucās. Mūsu tūra beidzās, ja pareizāk sakot, ir, tieši 1:40. Mums arī tikos arī paņēma. Nu, principā šī sērija beidzās. Secināt paši, ir vērts vai nav vērts tur doties. Katrā ziņā mēs parādījām to, kas mums tur patikās, kas mums varbūt tās arī netik daudz. Un tad, tad nospiežiet laiku. Ja vēl neesat abonējis manu kanālu, tad abonējiet un tiekamies nākamos ceļojumos. Čau!